Par tradīciju kļuvušās notāru dienas šogad turpina aktualizēt jautājumus, kas skar nekustamā īpašuma darījumus un ar tiem saistītos juridiskos un finansiālos riskus. Šodien un rīt ik viens Latvijas iedzīvotājs varēs saņemt bezmaksas konsultācijas jautājumos, kas saistīti ar nekustamā īpašuma pirkšanu, pārdošanu, atstāšanu mantojumā, pārņemšanu, dāvināšanu, sadalīšanu. Uz sarunu mums pievienojas Latvijas zvērināta notāru padomas priekšsēdētājs Jānis Skrastiņš. Labrīt. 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 Ja reiz notāru dienās tiek aktualizēti jautājumi, kas tieši skar nekustamā īpašuma darījumus, tad noteikti ir jau tāds plašāks problēmu loks, skaidrs vai iezīmējies. Ko ikdienā redz notāri, kas ir tās būtiskākie klupšanas akmeņi, ja mēs runājam par šāda tipa darījumiem? Jā, nu pēdējā laikā, it īpaši pagājušajā gadā ir pieauguši darījumi, gan pirkuma pārdevuma līguma, dāvinājuma, uzturu līguma, aizdevuma līguma, ņemot vērā arī šo nedrošību, kas bija pēc pandēmijas laikā, kara apstākļus, cilvēki kaut ko mēģina slēgt dažādas darījumus, līdz ar to arī pieauga dažādi riski, gan juridiskie, gan finansiālie. Biežākie, protams, cilvēku klupšanas akmeņi ir tātad darījuma sagatavošana un pāraudzība netiek uzticēta speciālistam, juristam vai notāram, tātad cilvēku pašu spēkiem to dara, vai arī visbiežāk, protams, uzticās otrai darījuma pusei, kas nevienmēr aizsargās pretējās puses intereses, protams, kad tas līgums būs sagatavots, kā saka, vienos vārtos, un ja mēs nepārzinām šīs te nianses, tad cilvēks pats droši vien saviem spēkiem to nevar pārzināt, izprast juridiskos terminus un tā tālāk. Jā, sakiet lūdzu, vai jums varbūt ir arī kāda statistika vai, nu, teiksim, apjausma, nu, tā ikdienas darbā strādājot, cik tad liela daļa no līgumiem, kas nonāk pie notāriem, ir tiešām tikai vienas puses interesēs sagatavot? Es varētu tādas precīzes, protams, statistikas nav, bet iepriekšējos gados, ja tā procentuāli varam pateikt, ka izmantojot notāra starpniecība no visiem darījumiem apmēram 15% darījumi tātad nonāk notāra redzeslokā, kur notārs tātad piedalās no A līdz Z, sagatavo, pārauga šo darījumu. Tātad 85% gadījumi ir šie privātie līgumi, kur cilvēki pašu spēkiem tātad veic šo darījumu. Nu, cik no tiem ir kaut kādi riskantie, nu, tos jau notārs šos līgumus neredz, bet to mēs redzam pēc tam, kad ir kaut kādas problēmas. Un šogad mēs esam arī papildus notāri ir izveidojuši mājaslapu www.daliespieredzē.lv, kur mēs aicinām visus Latvijas iedzīvotājus tad dalīties ar šiem stāstiem, gan negatīviem, gan pozitīviem, lai apkopotu šo informāciju, kas tad ir mūsu iedzīvotājs uztrauc darījumos ar nekustamo īpašumu. Šeit nevajadzētu būt bažām, tātad šie stāsti nebūs publiski, tie būs tikai redzami mūsu pusē. Šī lapa darbosies apmēram vienu gadu, un tad mēs apkoposim šo informāciju, un tad būs mums varbūt kaut kādas precīzāka informācija, kas tad ir šo uztraukumu vai nedrošības pamatā. Jā, starp citu, pagājušā gada oktobrī notikušajās notāru dienās izskanēja, ka jānodrošina uzraudzība darījumos ar nekustamo īpašumu, lai novērstu krāpšanu. Vai kaut kas ir pavirzījies šajā ziņā, kad šī uzraudzība, publiskās uzraudzības stiprināšana, ieviešana, vai tā ir šobrīd tiek īstenot? Šobrīd, protams, vēl nekas nav tik īsā laikā noticis. Notāri jau gadiem vēršas pie likumdevēja ar visām iespējamo informāciju argumentiem. Mēs to turpināsim darīt, arī apkopojot iedzīvotāju tātad šo te pieredzi, lai mēs varētu mūsu likumdevējiem parādīt, šādas ir mūsu iedzīvotāju bažas vai tieši otrādi, kas ir labi, kas ir slikti. Un ceram, ka tiks īstenot šis satversmē nodrošinātos cilvēku īpašumtiesību aizsardzību, kur tātad valstī arī jānodrošina, lai šis ir īpaši labticīgo ieguvēja aizsardzību, jo, kā mēs zinām, šie krāpšanas gadījumi tiek slēgt fiktīvi darījumu ķēdīt, kur beigās jūs nopērkat īpašumu, un ja ir noziedzīgs nodarījums, tad sākotnējais īpašnieks viņam tiek atgriezt šis noziedzīgā ceļā iegūtais. Ko īsti saka par jūsu ierosinājumiem, kas ir jāmaina likumos, ko saka likumdevējs? Likumdevējs jau parasti jau notiek šī te argumentu cīņa, tātad ir mums šī valsts pāraudzība, nu, valsts pāraudzībai pretinieki, tātad, kas grib tieši otrādi, lai ir kā līdz šim liberāla attieksme, mazāk valsts, kā saka, redz, liek savu
kontroli par šiem nozīmīgiem darījumiem valstī. Nu, likumdevējiem vienmēr jāizšķiras, tāpēc esam mēs, kas norādīsim uz šiem riskiem. Tātad pirmkārt būtu jāstiprina šis labticīgā ieguvēja aizsardzības princips un arī zemesgrāmatas publiskās ticamības princips. Jo šobrīd, kā jūs minēju, apmēram 85% darījumi ir privāti līgumi, kur tātad no valsts puses nekas netiek pārbaudīts. Un, ja mēs paļaujamies uz ierakstiem zemesgrāmatā, tad šie ieraksti rodās kaut kur privāti darījuma rezultātā, kur neviens nekādu pāraudzību nav veicis. Nu, ko jā, tas tiešām ir tāda ļoti būtiska problēma, ko ir nepieciešams risināt. Starp citu, pavisam īsi runājot arī par problēmām, iepriekšējos gados, diemžēl, ir bijuši vairāk tādi skaļi gadījumi, kur ir pamatīgas aizdomas par krāpniecību, kurā ir bijuši iesaistīti notāri. Cik šobrīd jūs esat pārliecināts, ka pilnīgi visi jūsu kolēģi strādā pēc visgodprātīgākajiem un labākās prakses principiem? Mēs esam pilnīgi pārliecināts, ka notāri strādā pēc profesionāli, pēc godīgi, un esmu pārliecināts, ka arī turpmāk tā būs. Tā kā, ja ir kaut kādi bijuši atsevišķi gadījumi, tad līdz šim jau vēl tiesa nav teikusi savu verdiktu. Tur ir tas galvenais vienmēr ir, ka šie privāti sākotnē vienmēr ir šis privātais dokuments, kur tiek pēc tam no notāra sagaidīts, ka es kaut ko izdarīšu ar šo privāto dokumentu, konstatēšu, ka viņš ir viltots vai ko to tādu iespēju nav. Tas ir, protams, kādreiz notāra atklāja šos viltojumus, bet idejiski vajadzētu būt, ka sākotnējais dokuments nav viltot, nav iespējams viņu viltot. Tātad viņam jābūt jau izdošanas brīdī pie kādas amatpersonas sagatavotam, pārbaudītam un tā tālāk. Kā jau minējām, šodien un rīt notāra dienas, tad ik viens iedzīvotājs var saņemt šīs bezmaksas juridiskās konsultācijas nekustamā īpašuma jautājumos. Kas konkrēti ir darāms, kas iedzīvotājiem jāzina, kur pieteikties, kā darīt? Tātad notāra dienas ir divas dienas, šodien un rīt, 8. 9. martā. Tātad visos notāru birojos no pulkstens 10. Un 14. Var pieteikties pie jebkura Latvijas notāra. Latvijas sev vēlamo vai tuvāko notāru var atrast mūsu mājaslapā Latvijas notārs. Pieteikties, saņemt konsultāciju, uzdot jebkurus sev interesējošos jautājumus. Tātad mēs esam arī beidzot gandarīti, ka varam pēc vairākiem gadiem tikties klātienē, jo iepriekšējās notāra dienas vairākus gadus bija attālināts. Tā kā mēs esam ar prieku gaidam mūsu klientus mūsu birojos, tātad mums 110 biroji visā Latvijā. Varat izvēlēties, kurš notārs patīk vai kurš ir tuvāk, tātad katram ir sava izvēle. Jā, un kā jau jūs arī minējāt, iepriekš ir izveidota īpaša interneta vietne Dalies pieredze LV, kur aicina cilvēkus, kas diemžēl ar tādiem negodprātīgiem gadījumiem arī ir saskārušies ar dažādiem krāpniecības vai tamlīdzīgi, izstāstīt savus stāstus. Tie stāsti ir anonīmi, kā jūs teicāt, tie ir notāriem zināšanai, lai jūs saprastu to situāciju daudz pamatīgāk un tad arī noteikti meklēt risinājumus problēmu situācijā. Jā, tieši tā, tāpēc nevajag baidīties arī stāstīt labos gadījumus, tātad jebkura pieredze, kas cilvēkiem ir darījumos ar nekustamo īpašumu, mēs tik sagaidīsim jebkuru stāstu un esam jau šobrīd saņēmuši atsevišķus, pat arī vienu sievietes stāstu, kur ir bijis, diemžēl, negatīva pieredze. Pēc laulības šķiršanas viņa vāriņtiesā dēlam izdeva pilnvaru, kura vēlāk tika pārtaisīta un īpašumi tika atsavināti, nodarot zaudējumus šai sievietei. Pārtaisīta nelikumīgi? Jā, noviltot. Jā, protams. Un tad ir, līdz ar to mēs aicinām primāri pievērst uzmanību šiem darījumiem, lūgt padomu speciālistiem. Arī to, ko mēs esam Latvijā novērojuši, ka ļoti daudz cilvēku izdod šīs pilnvaras arī svešiem cilvēkiem, ne tikai radiniekiem. Nu, es ieteiktu pašiem tomēr šos būtiskos darījumus savā dzīvē kārtot personīgi. Mazāk uzticēties citiem cilvēkiem, tostarp arī radiniekiem, kuri mēdz būt nevisai godprātīgi un kaut kā izmantot jūsu uzticēšanos un ļaunprātīgi kaut ko nodarīt. Vāk vērsties pie speciālistiem, protams. Protams. Nu, ko laikam jāvēl, lai tomēr ir daudz jautājumu, ko jums uzdod šajās notāra dienās, jo tādā veidā, protams, ka var mazināt gan šos krāpniecības risku, gan uzlabot arī situāciju kopumā. Paldies par šorīt par sarunu. Paldies.